Re, viss ēters ir te! Līdz ar drošības stāvokļa pasliktināšanos ziemeļpuslodē arvien lielāku lomu atkal iegūst viena no NATO alianses dibinātāju valstīm – Islanda. Nelielā ziemeļvalsts piedzīvoja ekonomisko krīzi vienā laikā ar Latviju, bet tagad lepojas ar strauju ekonomikas attīstību un zemu bezdarba līmeni. Vai Islanda var būt piemērs arī Lielbritānijai pēc tās izstāšanās no Eiropas Savienības? Par to intervijā ar Islandas parlamenta Altinga priekšsēdētāju Enaru Kristinu Gudfinsonu sarunājās kolēģis Imants Frederiks Ozols. Gudfinsona kungs, ja runājam par iespējamo un gaidāmo Lielbritānijas izstāšanos no Eiropas Savienības jeb Brexitu, Islanda piemin kā vienu no iespējamajiem modeļiem paraugiem, kam Lielbritānija varētu sekot, saglabājot ciešu saites ar Eiropas Savienību, vienlaikus neesot tajā. Vai domājat, ka Islandas piemērs patiešām nostrādātu? Eiropas Savienība vienmēr uzsvērusi, ka tā ir brīvās tirzniecības bastions. Tādēļ šķistu pašsaprotami, ka ne tikai no britu interešu viedokļa, bet arī Eiropas Savienības un visas Eiropas interesēs gan tirzniecības sakariem, gan cita veida attiecībām arī turpmāk jāpaliek tik labām un gludām, cik vien iespējams. Vai viņi ies to ceļu, ko mēs esam gājuši, tas nav manā ziņā. Un paturpinot, mēs bijām un esam EFTA, Eiropas brīvās tirzniecības asociācijas dalībvalsts, un šai asociācijai vienojoties ar Eiropas Savienību, tika izveidota Eiropas ekonomiskā zona. Tas deva mums piekļuvi Eiropas tirgiem, brīvu darbu spēku un kapitālu kustību. Mums tas ir labi kalpojis, bet neapgalvoju, ka citiem tas kalpos tikpat labi. Tas ir viņu pašu ziņā. Ko nozīmē tas, ka šis modelis labi kalpojas? Cik labi? Vai Islandas sabiedrība, mediji, politiķi kaut vai tie ir hipotētiski neaplūko, kas būtu, ja valsts ietu citu ceļu un, piemēram, iestātos Eiropas Savienībā? Kādēļ jums neiestāties Eiropas Savienībā? Es esmu ļoti apmierināts ar pašreizējo stāvokli. Kā jau teicu, Eiropas ekonomiskā zona mums kalpojas ļoti labi. Tā devus mums piekļuva Eiropas tirgiem. Brīvā darba spēka kustība bijusi mums labvēlīgi laikos, kad bija vajadzība pēc papildu darba spēka. Tas mums palīdzējis izaugsmes laikā. Un par piemēru, tas palīdz mums arī tagad, kad Islanda strauji atgūstas no tām ekonomikas grūtībām, kuras piedzīvojām 2008. Gada rudenī. Tajā pašā laikā viena no mūsu pamatnozarēm ir zvejniecība. To neregulē Eiropas ekonomiskās zonas līgums, bet vienlaikus mums ir brīva piekļuve Eiropas tirgumu. Tādējādi mēs varam paši noteikt šo mums svarīgo resursu lietošanu. Zvejniecība ir viens no mūsu ekonomikas mugurkaulu svarīgākajiem skriemeļiem, un vienlaikus mūsu zvejniecības produkcijai un citai produkcijai ir piekļuve Eiropas tirgumu. Jūs nuli minējāt atgūšanos no ekonomikas krīzes. Labi atceros, kā Latvijā mūs biedinā ar tām ļaunajām sekām, kas mūs piemeklēs, ja neveiksim vienu vai otru smagu taupības pasākumu, jeb fiskālā disciplīnas pasākumu skatos nokristī maigākā politiskā valodā. Tikām biedināt ar dramatiskām sekām, kas būs valsts maksāt nespējai. Šajā ziņā Islanda ir īpašs piemērs. Pasaules vadošie nozares mēdī, kā Financial Times un The Economist norāda, ka Islandai klājas labāk nekā citām valstīm, kuras paglābās no šī likteņa. Jums taisnība. Islanda atgūstas. Tomēr jāpatur prātā, ka mēs pieredzējām milzīgas grūtības 2008. Gada rudenī. Trīs vadošas startautiskas islandiešu bankas, kuras bija milzīgas, salīdzinot ar mūsu ekonomikas apmēriem, sabruka teju vienas nakts laikā, nedēļas laikā. Tā pašam par sevi bija ļoti ļaunas sekas ekonomikā. Valdības ieņēmumi kritās, bet valdības izdevumiem bija nepielūdzami jākāp, ņemot vērā to, ko bija jāveic. Tika īstenot ļoti strikti fiskālie pasākumi, arī monetārie. Mēs piedzīvojām valūtas devalvāciju. Mums ir sava valūta un tā piedzīvoja milzīgu devalvāciju. Protams, tam visam bija ļoti negatīvas sekas, gan valsts budžetam, gan sabiedrībai. Pieauga uzņēmumu parādi. Un tā tālāk un tā joprojām. Bet jums taisnība, mēs atgūstamies. Un no mana skatu punkta raugoties ļoti ievērojami. Mūsu izaugsmes rādītāji ir 4-5% līmenī vairāk pēdējo gadu laikā. Mums ir ļoti zema inflācija. Vēsturiski inflācija ir viena no lielākajām Islandas ekonomikas nelaimēm. Arī bezdarbs ir ļoti zems, 2-3% līmenī. Mums ir liels budžeta pārpalikums un izteikti pozitīva tirzniecības bilance. Rūpniecība aug, mūsu eksportorientētā rūpniecība ievērojami ieguva no valūtas devalvācijas. Un ļoti strauji pieaugusi arī turistu interese. Turisma nozares pieaugums ik gadus ir 20-30% līmenī, vairāk aizvadīto gadu laikā.
laikā. Tas pat pārsniedz ienākumu apjomu no zvejniecības. Līdz ar to nostiprinās arī mūsu valūta attiecībā pret citām valūtām, tostarp eiro, britu mārciņu un dolāru. Manuprāt, Islandes ekonomiskā perspektīva šobrīd ir ļoti pozitīva. Islande ir neviena NATO dalība valsts, bet arī viena no alianses dibinātāju valstīm būdama, viena no vistālāk ziemeļos esošajām valstīm, vismaz, ja nerunājam strikti geogrāfiskā ziņā. Ar kādām izjūtām vērojat notikumus NATO alianses vistālāk uz dienvidiem esošajā dalība valstī Turcijā? Tas, kas notiek vienā NATO dalība valstī, tomēr atsaucas arī uz plašāku drošības kontekstu šajā laikā. Protams, mēs esam norūpējušies par notikumu attīstību Turcijā. Domāju, ka Islandes viedoklis ir ļoti līdzīgs tam, ko pauž valstu vadītāji Eiropā un citās demokrātiskās valstīs. Esam visnotaļ norūpējušies, tomēr nedomāju, ka mēs kaut ko varam darīt. Protams, varam paust savu viedokli NATO un tam līdzīgi. Kā jau norādījāt, esam viena no dibinātāju valstīm. Amerikāņu klātbūtne militārās bāzes veidā turpinājās no 1951. Gada. Viņi pameta Islandi 2005. Gadā, bet Islande vienmēr uzskatīta par strateģiski svarīgu valsti un domāju, ka pašreizējo notikumu attīstība Ziemeļu puslodē atkal palielinājusi Islandes militāri strateģisko nozīmību. Vēlētos pateikt paldies, bet kā tas būs islandiešu valodā? Takfir. Takfir. Šumilēs takfirīšu.